Slēdzam iekšā. Labdien visiem! Esiet sveicināti mūsu veselības pusstundā. Forši, kad esat pievienojušies, un arī visiem pārējiem, kas skatīsies atkārtojumā. Mūsu veselības pusstunda šodien ir par veselīgiem zobiem un par smaganām, jo zobu higiena tā ir mūsu ikdiena, ar ko mēs vispār dienu sākam, jo tam mēs pievēršam visideālākā gadījumā ļoti lielu uzmanību, un tas arī ir ļoti, ļoti svarīgs process vispār mūsu zobu higienai un vispār kopumā, jo tie tīrīti no rīta un vakarā, un tā mēs uztram tos tīrus un arī neļaujam veidoties šīm baktērijām mūsu organismā un arī no šīm visām kaitīgajām vielām, kas nonāk arī mūsu organismā. Mazlietiņās arī par zobiem, ja visi jau šeit zina, arī, kad ir jātīra vismaz 2 minūtes, un ir arī noteikti ļoti svarīgi īstenībā pie zobu higienas ir, protams, zobu pasta, par ko mēs šodien arī runāsim, tāpatās arī zobu birste, un arī, protams, šī tehnika, kā tiek tīrīti zobi, un arī jau bērniem, jau mūsdienās, jau, kad iet pie zobārstas pārbaudēm, tiek rādīs tās tehnikas, kā tīrīt, ar kādu zobu birsti, un tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Manā ģimenē mums visiem ir 2 zobu birstes, viena elektriskā un viena parastā, un tad mēs uz maiņām tīram, bet katram ir jāatrod savs piemērātākais, un ar ko arī, protams, viss ērtāk ir, lai iegūtu šo zobu tīrību. Un tāpatās, kam ir jāpievērš arī uzmanību pie zobu veselības tīrības pēc zobu tīrīšanas, ir noteikti jāizmanto zobu diegs. To droši vien visi zina, bet tad aizmirst, tad ir slinkums, tad negribās, bet tas ir ļoti, ļoti svarīgs process. Tāpatās arī bērniem. Arī bērniem ir vienreiz dienā jāizmanto šis zobu diegs, jo ar zobu birsti, vai tā ir elektriskā vai arī parastā, nevar tikt iekšā cauri starp zobiem, jo tur arī sakrājās ēdienu atliekas, baktērijas, un līdz ar to, to ar zobu diegu ir obligāti jāpalīdz iztīrīt tieši šīs spraudziņas, un pēc zobu tīrīšanas man patīk arī personīgi muti izskalot ar tējas koku eļu. Es pireizes parādīšu tējas koku eļu, bet noteikti viņu atšķēdīt ūdenī, jo viņš ir ļoti, ļoti koncentrēts. Un arī tas ir arī doto arī to svaigumu sajūtu, protams, un arī iznīcina šīs baktērijas, kas sakrājās. Tā kā tas ir tādi galvenie, pie kā ir jāpievērš uzmanību. Nu, lūk, par zobu pastām. Mēs visi zinām, ieejot veikalā, ir tik liels klāsts ar dažādām garšām, balinošā zobu pastas un ļoti daudz. Kam tad ir jāpievērš uzmanību, kuru zobu pastu tad ņemti? Jo tas ir ļoti daudz un ir veikti arī šie testi kā pa zobu pastām, kādas tad tieši par šīm kaitīgajām vielām vai saturu vai nesaturu un no 48 zobu pastām, kam bija veikti šie testi, vairāk kā puse viņi neizturēja šo testu, un pat šīs lielās firmas, ko mēs zinām, kā Colgate, Odlimide un Blendamide, viņi pat saņēma to nozīmi kā nepietiekami, un tur atrada kaitīgas vielas, kas ir zobu pastā, un līdz ar to arī tenīs pašās bērnu zobu pastās tika atrasts arī šīs kaitīgās vielas, kas bērniem arī, protams, citreiz garšos šīs zobu pastas, un tad viņi apēd, nori un nonāk tā organismā, un šis materiāls titāndioksīds, viņš saucās, pie mums ir pat aizliegs no 2022. Gada, no pagājušā gada augusta, pārtikā, un bet arī viņš tomēr tiek atrasts arī zobu pastā, un šis šī viela ir paredzēta arī, lai šī zobu pasta iegūtu skaistu krāsu, bērniem ir tie spīgulīši, cevišķi tad meitenēm patīk, ka tur tā zobu pasta ļoti skaisti izskatās ar spīgulīšiem, bet tas beigās ir nav veselīgi mūsu organismam. Un tāpatās arī šīs bio zobu pastas grib tā kā domāt, nopirkt kaut ko dārgāku, labāku, un izvēlēt šīs bio zobu pastas, bet arī šajās zobu pastās arī viņas arī ir tikai apmierinošo, arī ir gadījuši, kad atrast arī pat sviņas iekšā ir, citās zobu pastās arī pat arsēns ir, un tāpēc, un cilvēki to
Varbūt tas arī nepievērš uzmanību. Nezinu, skat, varbūt citi pievērš uzmanību aizmugurē, kā, kas tur ir rakstīts. Bet tie daudz šie nosaukumi arī tāpatās, ka šis titāna dioksīds varbūt tās viņu neredzēs tā, kā rakstīts. Bet viņš būs ar cipariem, ar skaitļiem, būt tā kā paslēpts. Nē, bet nu, viņš būs nošifrots, kad varbūt nezinās. Un tā kā tam ir vērts pievērst uzmanību tieši šīm arī šīm lielajām zināmajām firmām. Tāpat tās arī ļoti daudz izvēlā šīs balinošās zobupastas, whitening un kā viņas visi tur saucās. Nu, lūk, bet arī šīs, arī tur ir pievienots šis nātrium lausulfāts. Tā arī ir agresīva viela, un kas arī nodara, ja, un, ja ir bojāta gļotāda, tad arī tas vēl vairāk kairina un un šīs balinošās zobupastas ir arī ļoti abrazīvas. Tas nozīmē to, ka no zobu tās, tā zobu emalja tiek arī vairāk tā kā notīrīta. Un ar laiku, varbūt sākumā tas zobu paliek tādi balti, iegūst varbūt tās to vēlamo efektu, bet ar laiku tomēr tā emalja paliek arvien plānāka un plānāka. Un līdz ar to tas dzeltenīgums var atgriezties atgriežas atpakaļ un arī zobi paliek daudz jūtīgāki pret augstumu un jūtīgāki. Nu, lūk, tā kā kādu zobu pastu izvēlēties, jo, kā jau teicu, ir ļoti, ļoti daudz un ar šīm, tāpēc mēs, es kopā ar savu burvīgo kolēģi Velgu Medni esam sagādājuši jums prezentāciju par dabīgu zobu pastu, kādu izvēlēties, kas ir droši arī bērniem un bez šīm kaitīgajām vielām. Tad es došu lūdzu vārdu Velgai Mednē, viņa turpinās ar šo prezentāciju. Lūdzu, Velga. Jā, labdien visiem. Kāpēc arī par zobiem ir ārkārtīgi svarīgi runāt, jo faktiski zobi viens ir tas, ar ko un kā mēs viņus kopjam. Otrs viennozīmīgs faktors ir tas, ka visu mūsu zobu stāvoklis, kādi mums ir zobi, vai viņi ir ar kariesu, ar aplikumu vai krājas zobakmens, faktiski to ietekmē arī mūsu orgānu iekšējie, tātad orgānu darbība. Un ļoti bieži ir tā, protams, ja sāp zobs, ja kā nu, visi noteikti lielākoties, visi zina, ko nozīmē zobu sāpes un auss sāpes, man liekas, tas ir ļoti traki, tad, protams, griežamies pie speciālisti, jā, kas ir, nu, jā, apmācīti un gudri šajā jomā, taču ļoti bieži ir arī tā, kad ir šīs zobu sāpes vai aktīvi veidojas karies konkrētajos zobos, tas faktiski atbild par mūsu organisma iekšējiem procesiem. Piemēram, ja ir priekšzobi, ja priekšzobi bojājās, tad tas skar nieru darbības traucējumu. Ja ir žokļi, jā, lielie sastie septītie zobi, tas atbild par zarnu trakta darbību. Es tālāk prezentācijā arī rādīšu un nedaudz pieskaršos arī visam šim pH līmenim. Jā, tad Juri var sākt likt prezentāciju. Tāpēc ļoti svarīgi ir arī nākamā. Ir ļoti svarīgi mūsu zobu stāvoklis kopējais. Viens ir šis vizuālais, bet kāpēc mēs par to runājam, tas tiešām ir jāpievērš nopietna uzmanība arī organisma kopējiem procesiem. Un es gatavojoties šajai lekcijai arī papētīju zobus, kuri reiz man bija bojājušies un ir laboti, un faktiski viņi arī 100% atbilda tam, kad es zinu arī ar nierdarbību traucējumu, tātad man ir, un man bija sen atpakaļ laboti šie priekšējie zobiņi, un arī mans atskārtums, ko es saprotu, kad ejot pēc koncepcijas, uzlabojot veselības stāvokli, jā, pēc Korala kluba koncepcijas, es saprotu, ka man zobi vairs nebojājās, un arī šis zobakmens un karieses neveidojās, un smaganu iekaisums tai skaitā. Bet
To tad mēs vēl ejot uz priekšu. Tātad, kam tad ir nepieciešama faktiski šī zobu pasta, ja? Lai zobu pasta tātad, attīrītu, iztīrītu zobus no visām šiem atlikumu procesiem, kas ir ja, no dažādām olbaltumvielu molekulām, baktērijām, ja, atmiršajām mutes dobumu dažādiem šiem audiem ja, un blakus produktiem. Tāpat ļoti uzmanīgi arī skatāmies, kas attiecās arī uz maziem bērniem. Mēs dzeram šīs suliņas, jā, suliņas, ēdam ļoti daudz saldumus. Nu, es noteikti ieteiktu vecākiem uzreiz skalot bērniem muti pēc šīs konfekšu ēšanas. Vai arī tīrīt zobus, jo tiek tātad viss šis saldumi, viss šis aplikums arī veidojās uz zobiem, jā, un arī uz paliek uz šie zobu kakla daļas, un līdz ar to veidojās šie iekaisuma procesi. Un, principā, nu zobu, jā, tā kā zobu aplikums ļoti bieži arī ir, kad šis nepatīkamā smaka, jā, no mutes, kad veidojās dēļ šī zobu aplikuma, un principā var arī būt tātad šis emaljas noārdīšanās process, ja regulāri tiek atstāti, tātad netiek kopts mutes dobums un patērēti visādi saldinošie dzērieni, ēdieni, ja tad attiecīgi tiek bojāt tātad šis šī emalja un līdz ar to tad mums ir jādomā, kā to atjaunot. Tālāk. Vienu zapakaļ. Jā, tātad zobu pasta šie galvenie uzdevumi ir tātad noņemt kvalitatīvi šo zobu aplikumu, stiprināt zobu emalju, atsvaidzināt elpu, balināt ja, vai padarīt gaišākus šo zobus un faktiski nu, papildus stiprināt šo emalju. Un arī, tātad, kā jau es arī minēju, lai neveidotos iekaisums tieši zobu apakšējā daļā nākamos. Un ir tādi pētījumi arī, kur mēs paskatījāmies un papētījām. Ai, diemžēl ir tā, ka faktiski jau jauniem cilvēkiem ļoti izteikti bojājās un noārdās šī zobu emaljas. Manā skatījumā tas arī ir pie vainas tamā, kad tiek šie zobi nepareizi balināti. Ja ir, protams, metodas, kas ir saudzīgās, bet to, tā, šo informācijas atstāju speciālistu ziņā, bet šī kopšana, ja, šī nepareizā zobu kopšana vai arī visi šie saldinātie dzērieni, ēdiena, kopējais veselības stāvoklis, kas veido mutes dobumā šo skābumu. Ja ir šis skābais mutes dobums un līdz ar to attiecīgi arī bojājās zobi. Man pat ir jāatzīst par nožēlu, kad nu, speciālisti un arī mēs paši cilvēki esam redzējuši, ka pat maziem bērniem ļoti izteikti bojājās zobiņi un pat aizmetņi, ja kad nāk ārā šie jaunie zobiņi, viņi jau ir sabojāti, jau nāk sabojāti zobiņi. Tas nozīmē, ka pat par to ir jādomā grūtniecības laikā, kāda mums bērnam būs zobiņi, ja un pat pirms grūtniecības, kad vajadzētu tomēr, ja mēs plānojam mazuli, tad kāds tad ir jāpaskatās, kāds ir mūsu zobu stāvoklis, kāds ir mūsu kaula stāvoklis un tomēr tam pievērst uzmanību. Nākamais slaids. Tātad šeit var redzēt, nu no kā tad sastāv zobu emalja, ja? Arī tad visi šie kalcīji, magnī, viss, kas viss šis zobu ķīmiskais sastāvs. Tātad, ja bojājās zobi, pirmais mēs sākam skatīties, kāds ir mūsu skābju sārmu līdzsvars mūsu organismā, mūsu mutes dobumā. Tāpēc, ja jums bojājās zobi vai jūsu bērniem bojājās zobi, tad pirmais skatāmies, ko mēs ēdam, ko mēs dzeram. Kad šis mutes dobums nozīmē, ka ir skābs, var pamērīt ar lakmus papīrīšu, un mēs esam mērījuši pēc, piemēram, bērnu suliņas izdzeršanas, ja tad šis pH mutes dobumā
noiet uz 2, ja tas ir zems, tad pH mutes dobumam vajadzētu būt 7,40, ja un nedaudz tā kā uz augšu, ko var pārbaudīt. Un principā ir pēc kaut kādiem ēdieniem, dzērieniem, jūs jau jūtat, kad ir skāpis šis mutes dobums. Tāpēc ļoti svarīgi būtu ņemt talkā H-500 Coral Mine, jo Coral Mine ir šie sārmainie mikro makro elementi, ja, kas ir sastāvā. Un principā, līdz ko mums krītās šis mutes dobuma sārmainā vide, tātad visus šos sārmainos minerālus automātiski mūsu organisms sāk ņemt no kaulu struktūrām. Un zobi mums ir viscietākā, ja šī kaulu struktūra, tā kā šie sārmainie mikro makro elementi tiek ņemti no mūsu skaistajiem zobiņiem. Bet ja mēs gribam skaistus zobus, tad papildus noteikti vajadzētu uzņemt kalciju magnī kompleksu, magnīju, H-500, Coral Mine, ko jau es minēju, un patiesībā arī dabīgo floru, kas ir alfa-alfa. To es pati pamanīju, lietojot alfa-alfa, man uzreiz prasīja, kāpēc tev ir tik balti zobi, tu biji zobus izbalināt, un tad es sapratu, nē, es nierdarbību uzlabošanai lietoju šo produktu alfa-alfa, un faktiski šeit ir iekšā arī dabīgais flors, un līdz ar to uzlabojās zobu un smaganu kopīgais stāvoklis. Un noteikti mēs neaizmirstam, kad jā, ir arī šīs iekaisīgās smaganas un jutīgas, tad noteikti liekam klāt arī aminoskābes, protivitī, spirulīna, chlorelu, jo šie sārmainie mikro makro elementi tomēr uzsēžās uz šī aminoskābu režģa, lai būtu šis atjaunošanās process, kas ir ļoti, ļoti svarīgs. Man par cik arī tas ir, man šī tēma ir ļoti mīļa un tuva, jo man arī ir šīs zobu problēmas bijušas smaganu asiņošanas, tā kā es ar to esmu saskārsies, es zinu, kā tas ir. Un tiešām es arī kā kompreses šo alfa kapsuliņu jaucu ārā un liku uz zobu smaganām, lai šie iekaisīgie procesi rimstās. Un ja mēs jāvar nākamo, ko es arī gribēju vēl pieminēt, ja mēs arī runājām, Dace stāstīja par to, par šīm kaitīgajām zobu pastām, tas tiešām ir ļoti nopietni, jo visi šie tātad aizliegtie, pat nu jau aizliegtie sastāvi, kas nonāk mūsu asinsritē, mums ir jāsaprot, ka smaganas un tieši viss šīs zobu sadaļa ir tiešais ceļš uz mūsu smadzenēm. Tas nozīmē, ka jo vairāk mēs lietojam šīs toksiskās vielas, mazgājot pat zobus, ja tad automātiski tas ietekmē mūsu smadzeņu darbību, mūsu centrālo nervu sistēmu, smadzeņu centrus, hipotalamus, hipofīzes dziedzeri, faktiski, ja visus neiromediatorus, tas ir ļoti, ļoti svarīgi, tāpēc tam vajadzētu īpašu šim zobu pastām, zobu kopšanai un kāds ir mums šis zobu stāvoklis, ir tiešām ļoti jāpiegriež ļoti liela vērība, bet tātad tas ir apusei. Es ieteiktu aiziet pie speciālista, lai speciālists paskatās, kāds jums ir šis mutes dobuma stāvoklis un attiecīgi tomēr izvēlēties koncepciju un saprast, kad ja ir lielie zobi bojājās, ka tas ir ar zarnu traktu problēmas un sākt divus ceļus, gan kopt, tātad visu mutes dobumu, gan arī rūpēties par savu veselību kopumā. Un šeit jau es arī minēju, ja, kad ir šis, tad, kad ir demineralizācija, ir tad, kad ir skāps, šis mutes dobums, ja viss ir ļoti skāba vide, mutes dobumā, kas, ja, kad tātad baktērijas, ja, visi tas izraisa skābes, un arī ļoti bieži, kad nenoslēdzās mums kuņģi, noslēdzēja tātad šie sfinterīši, arī šī visa skābe nāk ārā, to arī daudz zinu, un līdz ar to arī veidojās šī papildus skābe visā mutes dobumā. Un tātad
Zācija, jā. Tā tad ir patiesībā arī mūsu siekalas, ja mūsu siekala pareizais sastāvs jau ir, ja mēs pietiekošā daudzumā dzeram ūdeni, kas ir vismaz 1,5–2 litri dienā. Dzīvs ūdens, kurš attiecīgi veido mums šo visu siekalu sastāvu, kāpēc šis ūdens ir tik ārkārtīgi svarīgi dzert un dzīvais ūdens, jo mums arī ir pareizais šis siekalu sastāvs, kas mums palīdz šim mutes dobumam arī pašam tā kā, nu, atjaunoties, ja, un atjaunot šo zobu emaliju un noneitralizēt šo skābi. Tāpēc tas arī ir ļoti ļoti, ļoti svarīgi. Es atvainojos, kad man ir pāris vārdi, kurus man ir grūtības izrunāt. Tas ir dēļ. Tā ir mana īpatnība, tāpēc es ļoti atvainojos. Nākamais slaids. Tātad, kam tad ir nepieciešams papildus šī reminali, ne, r, mēs nevaru izrunāt R burtu. Kopā vārdos, jā, tā kā, kāpēc mums ir faktiski nepieciešams, lai šie minerāli būtu mūsu organismā, kas mums palīdz atjaunot kaulu struktūras, un mēs šoreiz runājam tieši par zobiem. Tātad es jau minēju, nepietiekamas mutes higienas gadījumā. Tātad, ja mēs lietojam bieži skābus un salds produktus, dzērienus, alkoholus, jā, tā ir skaitā arī tabaka smēķēšana, kas arī pazemina visu šo mutes dobumu pH un veicina kariesu. Tātad pēc abrazīvu tīrošu zobu pastu izmantošanas, kā arī Dace minēja, jā, ja ir šīs abrazīvās zobu pastas, kuras mēs lietojam, lai balinātu zobus, jā, tad attiecīgi mums tomēr šis kalcijs, magnīs, tas viss mūsu organismā ir jāatgriež, jo mēs viņu esam noņēmuši nost. Ja ir dažādi vielmaiņas procesi, jā, vielmaiņu traucējumi, dažādi šie hormonālie, cukura diabēts, jā, ja ir kuņģu zarnu trakta saslimšanas, un faktiski pēc kuņģu zarnu trakta saslimšanā mums ir traucēts šie minerālu uzsūkšanās. Un, protams, ja ir helmintu invāzijas gadījumā, tas arī ir šī parazīta klātbūtne, kad ir jātieši zarnu trakts. Nākamais. Un, jā, šeit tātad mēs, ja mēs runājam par mutes dobumu, tad mēs ņemam talkā šo fantastisko zobu pastu, kas man ļoti pašai patīk. Es mājās izmantoju tikai un vienīgi šo zobu pastu. Mēs arī pastāstīsim, ar ko tad viņa ir tik īpaša ar šo zobu pastu. Un es līdz tam kārtējo reizi ļoti, ļoti aizdomājos, kad mums ir jābūt labai zobu pastai, un tas nekas, kad viņa neputo, jo mana mazā meita to uzreiz ievēroja un akcentēja, un viņa teica, mamma, man ļoti patīk šī zobu pasta, jo man vairs nav dzelteni zobi, viņa fantastiski noņem aplikumus, jo viņai ir ļoti lieli zobi un maza sejiņa, un viņai, kā viņa pasmēta, šie zobi ir ļoti redzami. Un viņa teica, ka viņai patīk, ka šie zobi ir slidīgi, skaisti, bez aplikuma. Un viņai patīk šī sajūta mutē, kad visas dienas garumā šī sajūta tiešām ir ļoti laba un attiecīgi ļoti, ļoti svaiga nu, elpa. Nākamais slaidiņš. Jā, un tātad šī zobu pasta tiešām ir unikāla ar to, kad viņa ir veidota no koraļiem, no koraļa rifa, kur jau iekšā sastāvā jau ir 70 dažādi šie vajadzīgi, tātad šīs vajadzīgās sārmainās mikroorganismi, mikrovielas, kas attiecīgi arī uzlabo šo visu zobu emaliju, ja kā magnīs, kālijs, cinks, kalcijs, ja, kuriem ļoti, ļoti svarīga loma ir tieši zobu
zobu veselībai un nebaidieties, koraļi netiek nākamo slaidiņu, ja tā tad netiek viņi nekādā veidā apdraudēti vai iznīcināti. Šie koraļi tie ir jau no mirušajiem koraļiem, kas tiek ņemti šie koralīši un jā, tā kā šis rifs tiek aizsargāts, viss tā kā dabīgie apstākļi netiek bojāti. Tā, un nākamais slaidiņš. Jā, tātad nākamais slaidiņš ir kā iedarbojās tieši, nu kā iedarbojās šīs vielas uz zobu emalju, bet pēc tam smuki Dacīte pastāstīs tālāk nākamais slaidiņš. Tātad, jā, šī zobu pasta atjauno gan visu emaliju, blīvumu, jā, mazina šīs mikroplaisas, atgriež emalijai mirdzumu, kavē karies tieši attīstību, jā, ja nedaudz tā kā ir sācies šis karies, viņš ļoti labi aizkavē šo kariesa attīstību, mazina zobu jutību, to es pati varu pēc sevis, tā kā, apgalvot arī tas ir, un tad brīnišķīgi notīr šo aplikumu un arī pabalina zobus. Tā kā, bet tālāk es tad došu vārdu atkal Dacei. Paldies, Velga, par tavu, jā, par tavām zināšanām, par tavu informāciju. Ļoti, ļoti vērtīgi. Liels paldies. Nu, lūk, kas ir vēl šajā, mazliet arī pastāstīšu, kas ir šajā sastāvā, šajā Coral Bright zobu pastā. Tātad šeit ir kvarcetīns no sīpola ekstrakta un alantoīns. Un šis kvarcetīns, tas ir bioflavonoīds, spēcīgs antioksidants. Un šajā zobpastā tas darbojās kā pretmikrobu un pretiekaisuma līdzeklis. Un šis alantoīns ir vēl viena dabīgas izceltnes sastāvdaļa. Tāpat tās arī kavē gļotādas iekaisuma saslimšanas, mazina kairinājumu, nomierina un veicina bojājumu dzīšanu. Jūr nākamo slaidu. Un arī šī ir arī tā arī ļoti svarīga, kad ir ļoti liela šī maksimālā iekļūšanas spēja un šīs korāla aptatība daļiņa izmērs ir aptuveni 6 mg, un tāpēc tas arī ļoti viegli disociējas ūdens vidē un var iekļūt emalijas prizmas dziļumā tādā veidā nodrošinot zobu emalijas remineralizāciju ne tikai uz virsmas, bet arī dziļākajos slāņos, un tas arī ir ļoti, ļoti svarīgs process. Nākamo lūdzu. Un šeit mēs varam redzēt, kā ir zobas virsmas izmaiņas pēc korāla aptītē lietošanas, kad, kā vēl jau pieminēja arī, kad ir šis, tā virsme ir kļuvusi līdzenāka un gludāka, un ir arī tāda, nu, svaiguma sajūta, un šis foto arī ir veikts ar mikroskopu un ir palielinājums 1500 reizes, tā var pirms izmantošanas un pēc, kā ir šī zobu emalija mainījusies. Nākamo lūdzu. Un šeit mēs varam redzēt Coral Bright atšķirību no zobpastām ar hidroksiapatītu un floru, un zobpasta ar floru ir vērsts uz tiem pašiem uzdevumiem, uz ko zobpastas ar hidroksiapatītu, taču to iedarbības mehānismi ir atšķirīgi. Un florīdi ir tas ir tas, kas veido pret skābi noturīgu apatītu formu, kas mazina minerālu izskalošanu no emals un samazina demineralizāciju, bet šie hidroksiapatīti tiešā veidā piegādā sastāvdaļas, kas nepieciešamas demineralizētām emals vietām palēlina minerālu izskalošanos un uzlabo arī šo remineralizāciju. Tas ir to, ko Velga mums stāstīja. Un šie koraļa izcelsmes hidroksiapatīts ir no tā pasargāts, jo skābi sāvuma līdzsvars tiek uzturēts, pateicoties bagātam minerālu sastāvam un pastā savienotam kalcija karbonādam. Nu, lūk, Jūri, nākamo slaidu. Šeit mēs redzam, jā, tas Coral Bright satur sastāvā 99,7% dabīgas izcelsmes sastāvdaļu. Tas ir kalcija karbonāts no dabīgā kaļķakmens, pacetīns no sīpola un alatonīna ekstrats, arī unikālu pistāciju koka mastikā no Grieķijas salas Hios, par to tūlītās, un tāpatās arī Japānas piparmētas eļa, kas dod šo svaigumu. Nākamo lūdzu.
Un šis dabīgais kalcija karbonāts, šī ir tā galvenā attīrošā zobpastas sastāvdaļa, un pateicoties savai dabīgai izcelsmei, tas ir papildus kalcija jonu avots zobu emalijas remineralizācijai, kas pastiprina hidroksiapatīta koralbraita darbību. Tāpat tās arī samazinot siekolu skābumu, kas mazina emalijas demineralizāciju. Un tāpat tās arī paaugstina pastas balinošās īpašības, jo labi attīra taukainās zobu aplikums. Tā kā tas arī ir šis dabīgais baltums, tas dabīgās īpašības, un tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Nākamo lūdzu. Un šeit ir šis ļoti interesants fakts. Šis pistāciju koku mastikas ir sveķi, un šī unikālā pistāciju koka mastika no Grieķijas salas Hios. Un tikai šajā reģionā augošo pistāciju koku sveķiem ir dziedinošas īpašības, jo šo koku saknēm pienāk pazemes vulkānu ūdens. Un no 1977. gada visi pistāciju koki, kas dod sveķus, ir apdrošināti ar preču zīmi aizsardzības programmu. Un tiem ir speciālā šī zīme, kas dod tiesības saukties par mastiku tikai sveķiem no Hios salas. Un šie sveķi ir arī tāpatās arī mazina baktēriju daudzumu mutes dobumās, sniedz pret iekaisumu iedarbību un kopā ar Japānas piparmētru eļu kavē nepatīkamās smakas veidošanos mutes dobumā. Nākamo lūdzu. Un šeit šī Japānas piparmētra eļļa, dabīgs aromatizētājs, kam piemīt atsveidzinoša garša, kā arī nomierina šo gļotādu, sniedz pretmikrobu iedarbību, novērš nepatīkamu smakas veidošanos un veicina apmaiņas procesu smagumu audos. Bet tas ir ļoti, ļoti maiga, nav tāda ļoti izteikta piparmētra garša, tā kā ļoti, ļoti maiga. Juri, nākamo lūdzu. Un šeit mēs varam redzēt cita šīs drošās sastāvdaļas, glicerīns, kas ir auga izcelsmes sastāvdaļa no kokos eļas, kas sniedz mitrinošu un mīkstinošu iedarbību uz gļotādu, tāpat tās arī šī garšas piedeva, saldinātājs, cukura aizvietotājs. Šis glukoze gum ir arī auga izcelsmes drošs stabilizators, šis arī šis sauk materiāli putu veidotājs, bet arī, kā jau vēl teica, nav šīs izteiktās putas, principā vispār gandrīz nekādas putas, kādas ir citās zobu pastās, tāpat tās arī šeit ir konservants ar antibakteriālām īpašībām un skābumu regulētājs un dabīgs piezinātājs no jūras aļģiem, tā kā viss ir droši sastāvs. Lūdzu nākamo. Nu, lūk, un kad vispār pa pašu koralblaita zobu pastu viņas uzdevumu rūpīgi attīra aplikumu, uzlabo emalijas remineralizāciju, stiprina un atjauno zobu emaliju, mazina zobu jūtīgumu, pulē un padara gaišāku zobu emaliju, novērš karies veidošanos, atsvaidzina un kavē nepatīkamās smakas veidošanos un sastāvā ir 99,7% sastāvdaļu no dabīgām izcelsmēm un arī ražots Japānā. Nākamais. Nu, lūk, tas ir arī beigas mūsu prezentācijai par Coral Bright. Nu, rīt var ņemt prezentāciju nost. Liels, liels paldies, tā kā izvēlamies, kādu zobu pastu mēs lietojam, kādu zobu birsti, tehniku un pievērst ļoti lielu uzmanību zobu higienai. Kā jau vēl minēju, protams, ir regulārās pārbaudes nepieciešamas, jebkurā gadījumā arī par bērnu veselību, par bērnu zobiņiem domājam, arī par ūdens lietošanu, lai bērniņiem jau no bērnības neveidotos caurumiņi un protams, man personīgi arī padalīšos arī mazlietiņās no savas pieredzes tieši par asiņošanu. Ir sevišķi, ja liekas, ja ir jūtīgas smaganas, kaut kāds asiņojums, liekas, varbūt tikai neaiztik, tikai netīrīt, varbūt tās smaganas, bet tieši tad ir jāpievērš vislielākā uzmanība, arī smaganas ir jātīra un tieši tā vieta, protams, tad ir jāvēršās pie zobārsta, bet ko mājas gadījumā es darīju, es tieši tīrīju vairāk un arī, kā jau es sākumā pieminēju, es pēc zobu tīrīšanas izmantoju šo teiskoka eļu un izskaloju mutes dobumu un tāpatās arī manam puikam vienu dienu bija šī asiņošana, smagana asiņošana, es ņem iedevu izskalot pēc zobu tīrīšanas ar šo teiskoka eļu, tas jau arī nozīmē, bija kaut kāds iekaisums, kaut kāda baktērija bija un ļoti, ļoti ātri pārgāja, bet protams,
neizbēgami būs arī tomēr iet pie zobārsta un to visu pārbaudīt, lai nebūtu vēl lielākas problēmas, jo tie zobi ir mūsu vieni zobi, protams, pēc piena zobiem, lai viņi mūsu visu dzīvi pavadītu un būtu skaisti smaids. Nu, lūk, Velga, tu arī vēlējies mazliet padalīties ar savu pieredzi. Tu jau stāstīji, varbūt tās tu vēlējies vēl kaut ko piemitināt tam klāt. Jā, nu es arī tādā apkopojumā, kad viens ir šī mutes kopšana un higiēna, un, protams, pievēršam arī uzmanību visiem, jo ir pieejams brīnišķīgs materiāls, ja vēlaties varu ielikt, katri zobi, par ko ir atbildīgi arī no iekšējiem orgāniem, un vajadzētu padomāt arī par veselības kopējo stāvokli, arī tātad zarnu trakts, pH līmenis, kas zobiem ir vitāli svarīgs, kāds ir mūsu pH līmenis. To es varu pateikt pēc sevis, līdz ko es nedzeru ūdenī vai nepievēršu šim pH līmenim papildus uzmanību, ir tendence uz zobakmens veidošanu. Tā kā tas ir arī ļoti svarīgi un noteikti ir jāuzņem papildus šie sarmainie mikro makro elementi, bet nu tā jau ir cita tēma, bet nu faktiski to der iedziļināties un to der zināt tā ar materiālu, ko jā, es ielikšu, es droši varu ielikt un padalīšos šo materiālu, tas ir ļoti interesants, jo tiešām gatavojoties es izgāju cauri visiem šiem saviem zobiem, un paskatījos, un faktiski tam arī viss atbilda, jā, manam iekšējam stāvoklim, jā, arī atbilda šie zobi, un principā sakārtojot veselības kopējo stāvokli, arī šie zobi, un kopjot viennozīmīgi, jā, regulāri apmeklējot higienistu, un šie zobi nebojājās. Tā kā, un ko es vēl varu padalīties, šādi kopjot zobus, mutes dobumu, sekojot līdz tam visam, man ir 3 bērni, man lielākā meitē teju būs 16 gadi, un tu, nevienam no bērniem mums nav, karies nav, un mēs ļoti skatāmies līdzi šim pH līmenim, ūdens dzeršanai, visam, ko mēs šeit minējām, un līdz ar to tiešām ejot pie zobārsta, kad mēs zvanu ikgadējai pārbaudēs, viņi saka, šitai ģimenei 10 minūtes uz visiem. Es jau zinu, te viss būs tīrs. Tā kā to es arī novēlu jums visiem, jo zobu sāpes tiešām es nenovēlu nevienam, bet rūpējamies par savu mutes dobumu. Tā kā paldies! Jā, vēl Greku Dace Udra mums jautā, vai hidroksiapīds spēcina zobus tāpat kā flors? Jā, bet es ieteiktu, principā ir diskusijas par šo ļoti lielas, par floru kā tādu, jo jāpievērš uzmanību, kad floram ir jābūt dabīgam. Arī šajā zobu pastās floram ir jābūt dabīgam, jo mākslīgas izcelsmes vai kaitīgo floru, kas tiek ievietots zobu pastās vai papildus tabletēm, tas var nodarīt kaitējumu tieši, kā jau es minēju, par smadzeņu darbību. Tas ir kaitējums. Eiropā mākslīgais flors jau ir aizliegts, jau, es precīzi nepateikšu datus, bet nu, tie ir vismaz 3 gadi, tāpēc dabīgais flors, piemēram, kur var lucernājs minēja alfa-alfa, ir šis dabīgais flors, kur viņu var lietot un dzert. Jā, es ceru, ka es atbildēju. Paldies, paldies. Ja kādam vēl kādu jautājumu droši uzdodiet. Tā kā, ja kādam vēl kādu jautājumu, droši sazināties ar savu konsultantu vai kā iegādāties šo zobu pastu, droši jautājiet cilvēciņiem, kas jūs uzaicināja uz šo veselības pusstundu. Nu, lūk, es būsim, jau ejam uz beigām mūsu veselības pusstundai. Es saku liels, liels paldies Velgai Mednei, kad tu dalījies ar savām zināšanām. Un es teikšu visiem čau, paldies, tiekamies atkal nākamajā veselības pusstundā. Čau, čau! Tātad.